Sveiki, jūs Budenbrokas muižā. Mans vārds ir Toms un es esmu vietējais no Budenbrokas muižas un Budenbrokas apdzīvots vietas Budenbrokas. Prieks, ka jūs esat tik tālu atbraukuši, jo patiesībā te nepilns kilometrs un Valmieras novads beidzās. Jūs jau tad iebraucat Limbažu novadā. Līdz ar to nu prieks, ka tik tālu atbraucāt pie mums un patiešām esat atbraukuši uz muižu, uz Budenbrokas muižu un jā, tad nedaudz arī ieskicēšu vispār, kāpēc tad šeit ir šādi te muiži un patiesībā šī te Budenbrokas muiža atrodas starp tādām divām pavisam noteikti dzirdētām un lielām muižām. Nedaudz uz priekšu Dikļos ir tātad Dikļu muiža un attiecīgi otrā virzienā uz Ozolu pusi ir Ozolu muiža. Un jā, savulaik šī te Budenbrokas muiža ir radusies pateicoties Koskulu dzimtai, kura tad arī ir darbojusies Ozolu muižā, bet, protams, kuram tad baronam tajā laikā pieder tikai viena muiža, ir jāveido jauna īpašuma, tieši tāpēc arī šeit rodās šī te muiža zeme. Un par muiža zemi jau var runāt no 16. Gadsimta, kad patiešām šeit ir šīs te zemes vēstures faktos pieminētas, bet pati apbūve gan rodās it kā nesen, bet tajā pašā laikā, ka padomā, tad diezgan sen, tie jau ir 200 gadi atpakaļ, 19. Gadsimtā pirmajā pusē tiek minēts, ka šī te Budenbrokas muiža tiek celta. Un, protams, kas tad viena muiža, kas tad muižas abū bez vienas kungu ēkas, tieši tāpēc arī tiek celtas vēl citas ēkas, no manis pa labi redzēsiet lielu kūti jeb staļļu ēku, kurā tad patiešām pirmajā stāvā tika turēti lopi un otrais stāvs tātad tika aizpildīts ar labību. Nedaudz dziļāk tad ir šīs te klēts ēka, savukārt pa kreisi no manis nedaudz gan cietusi 2000. Gadu sākumā uguns nelaimē, bet tātad tā ir bijusi kalpa ēka. Bet kas šo te visu vietu vēl interesanti iezīmē, tas, kad arī šajā kompleksā neesam gan vēl izpētījuši, vai tieši tajā 19. Gadsimtā šī ēka radusies vai nē, bet tātad nedaudz zamāk pēc muižas dārza atrodas Čiekurkalte. Un Čiekurkalte tātad noteikti saprotam, ko Čiekurkaltē darīt, tātad savulaik kaltētas sēklas, lai tātad stādītu mežus. Un cik interesanti var savilkt faktus kopā, kad noteikti esam dzirdējuši visi vīciema Čiekurkalti, kas atrodas tuvāk Valkai. Un jā, šeit pēc Čiekurkaltes nākamā māja ir nosaukta vīciema vārdā. Līdz ar to vai nu tās ir tikai līdzības, kas netīšām ir sanākušas, vai tas ir arī bijis ar tādu mērķi nosaukt tās mājas. Bet vēl viena interesantā lieta, kas šajā te visā abūvē ir, tas ir Ainavu parks, no kur gan ir saglabājusies tikai viena neliela daļa, kur mēs arī stāvam. Nedaudz zamāk Ainavu parks arī savulaik ir bijis, bet tas laika gaitā ir izzudis. Un noteikti ar laiku, tā kā šeit ir rosīga biedrība, tad arī noteikti ar laiku atzims. Lūk, un jā, 20. Gadsimta sākumā šī te muižas teritorija vēstures datos tiek minēta kā ļoti liela, 770 hektāri ar muižas zemēm, aptuveni 15 zemnieku saimniecības, kuras ir darbojušās muižas labā, un arī vesels viens kroks, kurš tātad arī darbojās, lai uzturētu muižu. Bet vēlāk jau Latvijas pirmās brīvvalsts laikā muiža nonāk valsts īpašumā, un līdz ar to šeit ienāk mežniecība, un līdz pat 2000. Gadu sākumam šī te muižas ēka lielākā daļa tika apdzīvota ar mežniecības biroju telpām un tātad mežniecības vajadzībām. Bet vēlāk muiža nonāk pašvaldības īpašumā, daļai arī privāta īpašumā, kas līdz ar to liek domāt par to, ka šeit ir jāmēģina atgūt vēsturiskās liecības, jāveido muižas teritorija uz vēsturiskajiem pamatiem balstīt un līdz ar to no 2017. Gada šeit darbojās. No 2018. Gada šeit darbojās biedrība Budenbrokas muiža, ar kuru arī var saistīt ļoti sevi, jo principā esmu viens no dibinātājiem. Un
teritorijā viss, ko jūs šeit šodien arī redzat, ir principā tapis ar dažādu projektu atbalstu un biedrība tātad aktīvi ir darbojusies. Nu, muižu bieži vien cilvēki atcerās kā tādu vietu, kur vai nu paši ir dzīvojuši, jo šeit patiešām neskaitām daudz cilvēki laiku gaitā dzīvojuši, arī strādājuši mežniecībā, vai arī bieži vien runājot ar kādiem draugiem paziņām, viņi atminās, ka kāds pazīstams šeit ir dzīvojis, bet ir viens cilvēks, viena personība, ar kuru mēs ļoti šo vietu saistam, tas ir Mārtiņš Baumanis, kurš nav gluži vietējais, nav dzimis šeit Budemrokā, viņš ir dzimis Umurgā 1919. Gadā, vēlāk ar ģimeni ir izsūtīts uz Sibīriju, bet atgriežoties uz Latviju, viņš ir sācis iecienīt tautas mūzikas instrumentus, un līdz ar to gan šeit Dikļos, gan Umurgā, gan arī Siguldā, Turaidā ir sācis veidot bērnu kokļu ansambļus, un pats arī ļoti aktīvi iesaistījies šajā te folkloras kustībā un ceļojis pa visu Latviju, spēlējot kokli, atjaunojot mūzikas instrumentus, veidojot dažādus bērnu un pieaugušo mūzikas pulciņus, un līdz ar to tad attīstīs šo te folkloru visā Latvijā, un arī tieši koklis spēle visā Latvijā. Un viņš gan pats ir bijis tāds, ka viņš nav bijis atzīts starp lielajiem koklētājiem, jo viņš nav būvējis etnogrāfiskās koklis, bet šo Budemrokas muižu mēs saistam ar šo cilvēku, jo tātad viņš kādu brīdi arī šeit ir dzīvojis un viņš sanāk radinieks mūsu ģimenē, tieši tāpēc arī neliela daļa no koklēm ir saglabājušās pie mums un noteikti, kad nākamreiz brauksiet pēc kādiem gadiem, šīs te koklas būs arī vairāk apskatāmas un vairāk stāsts par viņu būs. Tad arī jautājums no mūsu puses, no Budemrokas muižas biedrības puses. Jūs noteikti tātad esat izstaigājuši šo te Ainavu parka priekšplānu un arī jautājuma atbildi ir jāmeklē šajā te priekšplānā. Nedodieties aiz muižas otrā pusē, jo tur iziet var, bet ir diezgan vēl ko darīt. Tieši tāpēc jautājumam atbildi meklējiet šeit priekšplānā un jautājums ir vienkārši. Cik šajā te Ainavu parkā ir atrodami valriekstu koki?